Čavisms Šarasā šodien spēlē ļoti dīvainu spēli, ko es nekad neesmu redzējis, un es viņu redzēju YouTube'ā, un es viņu vienkārši ielādēju. Es viņu, nu, redzēju YouTube'ā, un es viņu neapskatījos, un es domāju, varbūt uzspēlēt kādreiz spēli, par kuru es neko nezinu, un spēlē sauc Kill the Bad Guy demo, un jā, uzspēlēsim. Es zinu, kad rausim rezolūciju, un tāpēc es neko nevaru darīt, spēle ir tāda. Un šajā spēlē ir jādara, es nezinu kas. Ir no galvenu slikti cilvēki. Apparently. Name Luciano, location Naples. Primary objective, kill the bad guy. Secondary objective, make an explosive deep after our business. Catch a tooth and a passport identity. Labi. No neesmu, kas jādara. Tā, press and hold down the left mouse click to move the camera around, zoom in with the mouse wheel. Labi, fair enough. All the dark items are interactive, light backgrounds and items are not. Sabotage the car by clicking on it once to select and drag the sabotage icon onto it. Tātad, jā, viss skaidrs. Labi. Mēģināsim, tātad viņš man ir jānovāc, jā? Ja? Ko, kas tā ir acis? Kas tā ir acis? Tas tur, ko viņš skatās. Ko? Kas jādara? Sapratu! Pagad, ko? Jā, mēs viņu nobraucām, kāds kais. Okay. Tas bija brutāli. Replay. Knapi. You killed Luciano. Man neko darīt, piedod draugs. Tad tu būs tagad jāguļ. Līdz dzīves beigām, kuras bija tagad. Tas būtu neloģiski, tagad līdz dzīves... Vienkārši aizvaries. Labi. Es aizvēršos. Klusē. Šu. It kā būtu divi cilvēki manā istabā, bet tā nav. Tā, kas jādara? Tālāk. Tālāk. Kill the bad guy. Jakob. Switzerland. Šveice. You have to know you have to know how to let go if you want to kill this free spirit. Labi, ko? Ja izmanto šitu sūtu. Labi. Būs jātur. Un tad es... Tā. Bums! Miris! Malac. Ooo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 
Tas bija labs. Ooo, tieši pa kāju. Labi, tālāk. Bernards, New Yorka. Tsk. What an asshole this bad guy is. He isn't even going to help the family move house. Whatever. Each time with the left mouse click on an item. Neko nesaprot vienalga. Kāpēc tas ir tik sarežģīt, ko? Labi. Vai sārts kaut kas sastaistīt? Tā. Tā, labi. Tā, apskatīsimies. Viņš kā ātrāk. Tā, pagai. Vai sārts kaut kas sastaistīt? Es nezinu. Nē! Nē! Nē, ko? Atavāk. Ēēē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 ē
ko, kā tas strādā vienkārši? Vienkārši, ko? Ko? Deķi, labi. Sasaisties kaut kādā veidā, sasprot, kā tas strādā. Aha, tagad sasaisties visiškai. Aha. Es pilku uz aizmigrēt tur to savu, labi.
Tā. Labi, ko tagad dari? Ko tagad darīsi? Nāc šitien, nāc šeit, nāc pa labi. Tev tas bija jāredz. Tu aklais cilvēk! Ā, labi. Skrien ātrāk, mazais. Trešā diena. Kas tas pasūra? Nezinu, kas ir. Atradu viņu pasu laikam. Ej ātrāk! Skrien! Skrien, jā! Lekal tu dari vienu to pašu, ne? Jā. Ko tu dari? Pie valna, tev... Ko? Kāpēc viņš neiet pa labi, es nesaprotu? Ā. Labi. Ceturtā diena. Ko? Es viņu varu pagriezt. Es viņu varu pakustināt. Ā, es viņu varu pakustināt, okei. Kā man... Kā es viņu pakustinu? Aha! Viss skaidrs. Tagad es sapratu, labi. Tagad tu tur nevarēsi aiziet. Es ceru. Jā, tu nevar iet. Tu, kāpēc tu esi tik... Jā, gudrs, ko? Viss? Ej atpakaļ tagad. Jā, malacis. Malacis, ko? Kāpēc tu aizbēgi? Spēl malacis. Labi, es sapratu. Labi. Tā, tevi piesaistīšu šeit. Tevi es pakustināšu šeit. Ko tālāk es daru? Nemošu, ka viņu vispār pakustināšu šeit. Jā, šeit vispār. Un tad viņš izskrēja šeit un es nezinu, kā tas rādāt. Vienkārši skrien atpakaļ lūdzu. Jā, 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 pareiz. Tā. Tā, tad, tā. Pareizi, tagad tevis priekšā. Kāpēc tu nekusties? Mašīna strādā lūdzu! Es nezinu, kā tas nosēdē, bet labi. Neskrien projām. Ķelp tevi. Labi, kā domāšu ļoti gudri un nesakarīgi, kas viņu jādara. Varbūt es viņu varu piesaistīt, nē, es viņu varu tikai nolikt. Varbūt šitā mašīna kaut kas nesaistīts. Nezinu, kas ar to mašīnu saistīts varētu būt saistīts, es nezinu. Nav nejausmas. Viņa var sasaistīt ar šo te. Jā, bet ko tas mainīs, es nesaprotu. Viņš var vienkārši sākt spēlēt kā Beethovens un viss būs kārtība. Pieliekam stricīti. Ā, es viņu varu tur augšā pakārt. Jā, es sapratu, kā strādā šī spēle. Ak, Dievs. Visu liekam šeit. Četreiz ātrāk. Tā. Es iet. Nācu šeit. Paņem to pasi. Mirsti! Jā! Uhā! Beethovens ir miris! Neko nevar izdarīt, viss. Kas sarkanais puļķīts kaut kāds. Jēj! Es atvienies Beethovens mīlētājiem. Nē, neko darīt. Labi. Viss kārtībās. Tagad. Kim.com. Labi. Vārds ir ļoti labs. Es arī tādiet došu savu bērnam. Pyongyang. Tā pilsētu. Kill him in one day. Jā. Kāpēc man viņa zobens ir jāatrot? Ko zobens? Zobs? Kāds zobens? Tā domāšu, kas šeit ir jādara?
Ko tas dara? Tā, tas nokrīt. Visticamāk. Gaši vai izdzveši skaņi, es nevaru sīs saprast. Es viņu pakusinātus kaut kuriem. Kas tas ir jau? Tā. Aha. Wow, es sapratu ar pirmo. Ar, var no jauna. Jā, labi tā. Jā, man ir nalga. Tev nebija jāskrien projām. Beethoven mierīgi. Nu pagaidi, neskrien vēl. Neskrien vēl. Tā. Jā, izturien. Pareiz. Es nezinu, ko tas dara, bet nezinu, kā šo izdara. Un... Dezliesmās manas dargas Beethoven. Jā, pareiz, tu neaizbēgs no šajienes. Viss, tu esi miris. Bodums. Zops. Kur ir tev pase, by the way? Es nezinu, kur tev... Ah, tur bija pase. Kim.com, tu esi miris. Tas čalas ar mērķi uz sejas. Labi. Un vispār, kura pasaule ir baltā krāsā? Mohameds. Vistipiskākais vārds CSGO. Nē, CS1 taču pareizi. CSGO, runājam par CSGO. Nu, tieši tā. Pakistāna. Tā, Pakistānā. Tas tā nevar būt, neticu. Neticu, keyboard shortcuts, move item. Man nevajag to paldies. Tā, šeit ir daudz mašīnas un šeit viss man, ka būs daudz jādomā. Kas tas, ko tas dara, es nezinu. Kā mēs tam nogalināsim? Neredzēsim to ar tavām acīm. Tad ar to pasi. Kas ir tas? Vai es tevi nevaru pagriezt? Tev vienmēr šeit kaut kādā veidā, es nezinu kādā. Tā. Viņas visas iedarbināsim kaut kādā veidā. Tā. Dīvaini. Ko mēs te varētu izdarīt? Okei, tā. Kas ir šīm te mašīnām? Domāju, ka mēs ticamāk viņus varam... Aha, es sapratu! Tā mašīna būs jāapdarot šeit augšā. Vispirms paņemšu pasi. Un aiziet. Brauc! Tieši viņam sejā! Nē, kāda iespēja, ka viņam tieši virs galvas! Beidzat mani invaitot! Kāds garkraut! Ko tagad vēlēs no manis? Tevis dēļ es zaudēju! Beethoven nedomira! Tas ir nožēlojami. Savāksim pasi. Kur ir tavs zobs? Es nezinu. Zobs būs tikai pēc tam. Nu ko? Brum. Amin ma mums kā? Brum. Gedalt ma kā? Nē, kāpēc? Vēlreiz. Mēs to daram vēlreiz. Šeit tā ap tavu pasīti. Nozīksim tu pasīti. Dun. Nu? Jā, tā pasi. Un varbūt šoreiz netik ļoti. Jā, šitā kaut kā. Tas, tā nestrādā fizika. Ticiet man, es to tiešām zinu. Tā nestrādā fizika. Kā? Kāpēc? Ko vienkārši? Neloģiski. Ko tu vēlējies no manis, Sidrton? Ko tu gribi? Tā. Sabotāž. Aiziet. Vups! Es netīšām! Tā, vēlreiz. Aiziet. Es to izdarīšu. Beethoven. Es tev tūlīt tādu mammu nofilmēšu. Tā, aizmirs gadījums pasi paņemt. Pagaidīšu. Un pilna gāze aiziet. Borums. Inma mums kā. Jā, kur ir tavs zobs? Jā! Uzvarējis, tikai nezinu, kas tas pazlaidnīte. Jā. Bū!
Kāpēc Ratko? Kas tas pa vārdu? Belgrade, Beļģija, ja? Es, ne, Belģium ir Beļģija. Tā, tā viņas nevarēja hakot. Ko es varu uzhakot? Šito varu uzhakot. Es varu šito uzhakot. Paga policija nebrauc projām. Kas tas ir? Hoties mag. Jā. Kāpēc tu bēc projām? Tās ir šis sievietes, nebēc. Man, tur ir... Kas tas ir? Kas tas tāds? Tā, kur, kur ir pasi sākumā? Nezinu, kur šitien gaļu. Tas ir šit... Vai tu esim... Kas ir? Tā, labi. Aha, es sapratu. Pagaidi. Tev aizmuguras. Es sapratu tagad, kas te jādara. Tā, uz gačelīt, bišu uz gaļu. Tā, viss pirms. Tev būs jāpag... Nē, pagaidi. Nē, nu pagaidi, nu nebēdz vēl. Tas, ka tev priekšā noliktas barjeras, tas nenozumie, ka tev ir jābāg. Labi. Uz gaļu, bišu. Kur tā pasta ir šeit? Es daru uz to. Tā, nē, pagaidi. Šitas, šitien. Nu, kur ir tā pa... Ah, re, kur ir tā pasta? Es taču esmu stulps. Es taču esmu... Nē, paga. Tevi nobrauks! Kāda iespēja, ka tevi nenobrauks? Beidz projām, jā, jā. Nē, kur tu aizbēgi? Tavu... Vienkārši. Tavu dienu. Kāpēc tā pasta iepriekš neprādās man nelic? Labi. Viņa parādās liekam kaut kādā konkrētā mirklī. Nē, pagai. Bums! Jā! Nu ko, policija, ko tu par to teiks? Neko tu neteiks, tu vienkārši parvies garām. Labi. Policija Latvijā. Tieši tāpat. Tu varēja headshot atrābīt, bet ne. Es esmu daudz atjautīgāks, nekā tu biju domājis. Jack, nelaid manu vaļā, Jack. Kas mums ir šeit? Mums ir, wow, skaidrs. Viņi var pabīdīt. Labi, te ir kameras. Vēlreiz. Kur tu iesi mans zēls? Kur tu iesi mans zēls? Fuj. Labi. Tā arī var izdīt tiem. Tā pagaidu. Zini, ko var izdīt? Var izdīt tā. Var izdīt šitā. Un tad var izdīt tā, ka... Jā, tieši tā. Tas noteikti nostrādā. Tas noteikti nostrādā. Pase. Pase izskrita. Izskrita pase. Da, ja da, kungs jums izskrita pase. Labi. Vēlreiz. Šitā. Šitā. Kur ir? Ko? Mirsti. Labi. Pēc kam vispār tas strīcis, nesprot? Tā. Lietosim šeit. Novelksim šeit. Savāksim pasi, kur lidu 3 metrus augstā. Jā. Un krīt lejā. Jā. Zobs. Es atradu viņu zobu. Kam vispār tie zobu vajadzīgi? Zobārstam? Visticamāk zobārs. Franks Genoveva. No Genovevas. Tā, kas ir šeit? Kas tas ir? Labi, sapratu. To neaktivizēt vispirms. Viņi var sabotāžot. Laikam. Bišu. Nē, labāk nevajag. Tā, kas ir šitas? Kas mums ir šeit? Kas ir šitas? Aha! Viņu var, šito var aizzināt, visticamā. Tev ir jāiet tikai pa galveno ceļu. No, ātrāk! Kas tas ir vispār? Wow! Apieš kam tas ir vajadzīgs?
Tā, labi. Es sapratu. Es pamēģināšu tā. Pauzi. Ā, man jāpārvieco tik. Ā, es viņu nevaru pārvieco tāpat tās. Nu, ko es varu pamēģināt šitā izdarīt? Es pamēģināšu novietot barjeru šeit. Tad viņš ies un kaut kādā veidā nomirs. Tā. Ā, man vajag tikai vienreiz. Vienreiz sapratu, tā kā uzhakot un viss, labi. Nē, skaidrs. Restart. Tā, pauzīte. Tā, hop. Uzgaidīsim sekundīti. Tā, tad varēs tur. Tā, ātrāk hakojies. Ko, kāpēc? Nē. Vajadzēja ātrāk tur. Nē, tur bišķi vēl. Tur tālāk bišķi palikt. Jā, bišķi tālāk palikt. Labi. Šitin kaut kur uzlikšu, un tad viņš skries un tā. Nebūs pamūti. Labi. Es esmu ļoti ļauni cilvēks. Es zinu, jā, jūs man uz to nereiksit komentāros. To es zinu arī tāpat, jā. Tas ir fakts. Ah, man to jau daudz agrāk vajadzēja izdarīt. Skien atpakaļ. Jā. Jā, haini. Nepareizi, tā. Daudz agrāk tev vajadzēja izdarīt. Es esmu, kur, es viņu šitien kaut sāku šakrēt, un viņš paliks staks un skies atpakaļ. Jā. Tā, jau sen vajadzēs sabotāžot viņu. Šitien kaut kur pilkšu. Hakojies. Jā, viss ir labi. Zobs, atrad viņu zobu. Nezinu, kur ir tas tur, kur ir pasa, bet labi. Es viņu nogalnā, jēj. Nabaga Franks. No Genovevas. Nu ko pēdējais, Tongpo Bangkoka. Tā, skatāmies, kas šeit ir. Kas tas ir? What the fuck? O, cilvēku vispār parādās. Oh, interesanti, ne? Un tagad viss pasaules cilvēks atnāks šeit. Boom! Uzsprākst. Labi. Tātad, es šeit arī beigšu šo epizodi. Nesaisamu, nu, ne īsti epizodi, bet vienkārši random gameplays. Ja jums patika, spiež like. Rakst komentārs, ja gribat otro daļu šajā spēlē. Bet ja jums nepatika, ka tu arī uzrakstāt, pieņemšu kritiku un paldies, skatījāties, spiežat like, abonēt un tiksimies nākamajā video klipā. Atā!